skolēniem vajadzētu likt atzīmes skolotājiem. Šim es ļoti piekrītu. Nekad nav bijis tā, ka mēs varam vērtēt skolotāju. Mums ir skolā skolotāji, kas ir ļoti forši, un mums ir arī skolotāji, kuri ik pa laikam vienkārši tiešām nezina, man liekas, ko viņi dara. Daudz nepiekritīs man, bet skolotāji tieši veikumu var redzēt kaut kādā ziņā eksāmenos. Piekrītu, bet tas... Viņš tomēr jau ir izmācījies skolā, un viņš jau ir dabūjis savus vērtējumus, bet varbūt tās stundas beigās var uztaisīt kaut kādus secinājumus par stundu. Piemēram, kas skolēniem patika stundas laikā vai kas nepatika. Bet tikai un vienīgi, ja būtu atbilstoši kriteriji, pēc kā skolotājiem likt atzīmi, un tur netiek iesaistīts tik ļoti subjektīvais viedoklis, jo, piemēram, skolotāji liek sliktu atzīmi skolēnam, skolēns gribēs divkārši sliktāk ielikt. Jo, ja jau mūs vērtē, tad mūs arī vajadzētu vērtēt skolotājs. Vidusskolā varbūt, pamatskolā nekādā gadījumā. Tie skolotāji tiks atlaisti viens pēc otra, bet vidusskolā jau varētu kaut ko tādu ieviest. Kura mācību priekšmetu skolotājiem tu liktu visaugstāko atzīmi? Raksti komentārā.